Jānis Tomsons. Nu, droši vien viņš šobrīd ir Latvijā zināmākais entuziasts, kas daudz laika pakārtojas, lai citus arī mācītu, kā pasargāt sevi no krāpniekiem, kas, nu, diemžēl, ir tagad tāda mūsu realitāte. Mainoties tehnoloģijām, mainās krāpšanas schēmas, nu, droši vien jau Latvijā ir katrs saskāries nereizi vien ar dažādiem mēģinājumiem izvilināt viņu naudu, bet domāju, ka nekļūdos apgalvojot, ka visam tuvā nākotnē šis arī būs vispār viens no tādiem lielākiem izaicinājumiem, kā sev pasargāt, neiekrist krāpnieku nagos. Mēs šodien Krustpunktā pirmdienas intervijā runāsim gan par tehnoloģijām zināšanām, gan arī par valsts politiku un to, kam ir jānotiek Latvijā un visā Eiropā, gatavojoties arī pārmaiņām. Man studijas viesis digitālās drošības centra dibinātājs, tehnoloģija entuziasts, programmētājs Elvis Strazdiņš. Labdien! Čau, čau, tad tas trakais čals, sarkanajā cepurē un zilajā kreklā. Nemainās drēbes nekad, jā. Tad tiek mazgātas, cerams, ka Andrejs labi piedod tā joku. Lasīju bērnībā, tu esi aizrāvies arī ar dažādām tehnoloģijām, interesējies par programmēšanu, tur YouTube var atrast tos video, kur tu rādi, kas lācītīm vēdrā. Bet kāpēc tagad tomēr fokusā krāpnieki? Zin kā, katram gribas darīt to, kas cilvēkiem vajadzīgs. Un tad, kad es sāku pa krāpniekiem rakstīt, cilvēkam vienkārši sāka prasīt, nu pastāst, kāds strādā, kas tur notiek. Un es sāku redzēt tajā jēgu, un tad, zin kā, katram gribas kaut kādu piepildījumu. Un tur tas stāsts ir pagarš, es vienkārši strādāju pa programmētāju, un lielākā daļa, ko es uzprogrammēju, tas viss tika izmests miskastē, jo mums Latvijā tāda biznesa pieeja vienkārši kaut ko uztaisi, un tad meklē klients, nevis tev ir klients, un tad tu kaut ko uztaisi. Un tad es gribēju to visu otrādi, es gribēju tā kā, lai cilvēki man paprast, ko viņi grib no mans. Un tad sāku ar to tehniku, un tad es aizgāju līdz, līdz drošībai, līdz krāpniekiem, un tagad es saprotu, cik tā ir mega liela sāpa Latvijā. Bet tā tiešā veidā pats esi mēģināts apkrāpt, nu tā diezgan pārliecinoši. Jā, es arī esmu apkrāpts, jā. Vispār nodrošināties var par to? Zin kā, skaties, es strādāju vairāk nekā 3 gadus drošības jomā, un mēs esam dažreiz tie labākie upuri. Tāpēc, ka mēs vienmēr domājam, man taču nevar apkrāpt, es taču esam. Nu, tas gan bija, protams, arī tad, kad tikko bija tas krāpšanas bums sācies pirms kaut kādiem daudziem gadiem. Un tad vēl arī tehnoloģijas nebija tik droši. Tagad jau ir viss 3D secure un viss pārējais, un ir grūtāk to naudu izdabūt no cilvēka. Bet jā, un mums, es esmu ļoti bieži dzirdējis arī ar kolēģiem, nu, es neesmu vienīgais tāds pasaulē, kas kaut ko tādu dara, kas informē cilvēks un mēģina arī tos krāpniekus izzināt un noķert. Un es esmu dzirdējis no daudziem arī ārzemēs, ka viņi saka, jā, es strādāju drošības jomā, man apkrāp. Nu, ka tas ir tāds, tā kā jau klasika, ka paši drošībnieki bieži vien ir pārāk augstās domās par savām spējām. Un tas ir tas, kur es vairs nekad neplānoju iekāpt. Jā, man var apkrāpt un visus var apkrāpt. Nē, droši vien sāksim no tā jautājuma. Kas ir vispār, nu, digitālās drošības centrs? Man vispār ieinteresē pats par sevi šis Jā, mēs, principā, es taisu saturu. Mana sieva producē visu saturu un mans jurists visu laiku atbalsta mani, principā, konsultē, ko es varu darīt, kas ir bišķi pat rāki. Nu, es dažreiz aizgājis tādās nedaudz riskantās lietās, nepārkāpjot likumu, bet tādas lietas, kur man varbūt ar kādiem cilvēkiem nevajadzētu satikties, kaut kādas lietas krāpniekiem nevajadzētu sūtīt, nu, piemēram, tur falsificēts dokuments vai vēl kaut ko, lai uzdotos, ka esam tiešām upurs. Tur visu laiku man ir tas atbalsts, un tad vienmēr vismaz, nu, labi, ja tu to trako lietu dari, tad vismaz tev būs tā kā šito mēs teiksim tiesā, ja gadījumā tas notiks. Pagaidām vēl nav aizgājis nevienu reizi līdz tiesai. Pa laimi man ir labi kontakti visās iestādēs. Nu, ne tā, ka es tur būtu kādu, zini, tur piekukļojis vēl kaut ko. Vienkārši tas, ka es redzu, ka cilvēki atbalsta to, ko es daru, un viņi saprot, ka es vienmēr piebilstu. Mans mērķis nav kādu apkrāpt vai kādam nodarīt kaut kādu ļaunumu, tikai tieši pretēji. Un kāds bija jautājums? Tas jautājums, kas ir digitālās drošības centrs. Jā, es jau aizplūdu projām.
Un tad man sāka cilvēki rakstīt, Klau, es tev gribu iedot naudu par to, ko tu dari, es tev reāli gribu noziedot. Mm-hmm. Man bija tāds, nē, nu pagaidi, nu man nevar noziedot, nu es tā kā esmu privāta persona, nu kā tu man, viņš saka, nu man vienalga, tā kā es tev gatavs noziedot lielu summu, izdomā. Un tad mēs tādi sākām, sanācām visu trīs kopā un izdomājām, ka nu, reāli ir jāuztais kaut kāds arī reāla organizācija, jo ar to pēc tam varēs arī vairāk izdarīt, ja mums būs kaut kāds nodibinājums, jo pēc tam arī var jau sadarboties ar iestādēm un to visu darīt oficiāli. Un tad nodibinājām, jā, cilvēki mums tur sāk ziedot, un tad arī, protams, nu, skaidrs, ka šis viss ir lielā mīnusā, tā tehnika, ko mēs pērkam, ir ļoti dārga. Katra kaut kādu vērtīt parādīt, kāda viņam ir drošības, kaut kādas ievainojumības, vēl kaut kas, tas viss maksā dārgi, kameras, viss. Līdz to mēs esam lielā mīnusā, bet, nu, vismaz tie ziedojumi kaut kādā veidā mums ļauj vismaz kaut nedaudz samazināt tos zaudējumus. Ano, kā tu dzīvo? Es esmu programmētājs ikdienā. Un ar to tā kā kompensēja, pareizi sakot, finansēja savu darbu. Jā, principā visa alga, gan drīz līdz pēdējiem centam aiziet investējuši tajā visā. Tam tā jābūt? Es tā neiesaku nevienam darīt, nedariet to. Tas ir silts ieteikums, labāk izbaudiet dzīvi nekā. Zikāt, ka tev kaut kas tik ļoti pārņem, tu vairs neskait naudu, tu vienkārši visu krāmēji iekšā. Es to jautāju no tādu viedokļu, jo es te pieminēju arī pieteikumā, dzirdēju valsts politiku. Proti, kam tas vispār ir jādara? Tas ir privāta persona, entuziasta darbs, jo valsts policija arī dara, nav tā, ka viņi nedara. Bet kā tu vērtē vispār esošo valsts attieksmi politiku šajā drošības digitālās drošības? Nu, skaties, ja mēs varētu samest algu kādiem 100 vai varbūt vairāk cilvēkiem kā es, tad droši. Vai varbūt pat vēl vairāk, bet nu realitātē, kur dabūs nauda tam visam. Tik, cik var, policija šobrīd draujās, cik var, nu, viss, kas saka, policija neko nedara vēl, bet, nu, iedomājieties, par kādiem resursiem viņi to darīs. Uz katru mūsu iedzīvotāju pasaulē ir entie krāpnieki, un viena daļa no viņiem arī Latvijā uzdarbojas. Mums ir tik daudz apkrāpto, nu, tas vienkārši fiziski nav iespējams. Tur būtu katrs policists jāuzliek uz 10 lietām reizē. Tas ir uz izmeklēšanu, bet otra lieta saucamā prevencija. Jā, prevencijā noteikti arī tiks darīts, es domāju. Kādam vajadzēja varbūt nākt ar piemēru, un tad cilvēki aizdomājas. Jo, zin kā, nu nevar jau pa visām lietām aizdomāties. Nu, es absolūti saprotu, ka... Un arī es kaut kā trāpīju tieši tad, kad tas viss tā kā sāk uzsprākt, un es domāju, pat ja es nebūtu visticamāk šobrīd jau arī tik domāts par kaut kādu prevenciju, un nav tā, ka es būtu kaut ko baigi izmainījis valstī. Bet kas mums nākta šeit arī, protams, gan iekšlietu ministrs, gan valsts policijas priekšnieks, starp citu būs aizparīt, liekam, studijā kruspunktā, ceturtdien, jebkurā gadījumā. Proti, vajadzētu valstī investēt lielākus līdzekļus, lai nu, mēģinātu paglābt pašu tautu, kā saka. Jā, zin kā, ja ir izkrāpt tiešām tie dati, bet es neticu viņiem, bet ja ir izkrāpt gadā tikai 12 miljoni, bet man personiskie tā kā pieraksti ar visiem, kas man gadījumu ziņot, liecina, ka ir daudz, daudz vairāk. Bet ja tie būtu tikai 12 miljoni, tad investējot šos te zaudētos 12 miljonus atpakaļ kaut kādos prevencijas pasākumos, mēs varbūt pusi no gadījumiem izskaustas, un mēs 6 miljonus dabūtu atpakaļ. Un kāds varbūt paskatās, tiem skaitļiem nav tik lieli, nu, lai tā kā turpinās tas viss, bet realitātē es domāju, ka tie zaudējumi ir lielāk arī kaut vai tikai tāpēc, ka cilvēks paliek neproduktīvs, un to es arī, kad es pasniedzu kaut kādas lekcijas uzņēmumiem, tad es vienmēr saku, ka jums ir jādomā arī par jūsu darbinieku drošību, kā viņi uzvedās mājās, kā viņi, ar ko viņi runā, kāds dats viņi dalās, tāpēc, ka tikko viņi apkrāps vai kaut kas ar viņu notiks, viņš būs kā minimums neproduktīvs, bet sliktākajā gadījumā viņš vispār aizies projām, un tas uzņēmums būs liels zaudējums. Un ja mēs rēķinātu šos visus zaudējumus iekšā arī Latvijas budžetā, tad es teiktu, ka tas būtu tā vērts, bet nu, šis viss jāskaidro. Nu, protams, jā, ne, otrkārt, nu, izkrāptā nauda visticamāk taču nepaliek Latvijā, vai ne? Nē, ka manā pieredzē nav bijuši gadījumi, kur... Kad paliktu Latvijā pat, jā? Jā, praktiski, nu, man ir nu, jau simtos gadījumu, un nav bijis tā, ka tur būtu kādreiz kāds... Nu, lai gan vienreiz bija, jā, kaut kādi pozitīvas tur biļeti nopirka un iedeva neīsti biļeti, nu, tāda sīkē, bet lielās krāpšanas... Viss iet projām. Proti, mums vajadzētu vienu valsts digitālās drošības centru?
Nu, vai arī pietikt ar mūsējo pāris entuziasti, kas gatavo. Jo, skaties, ir reklāmas kampaņas, piemēram, pret mūļiem. Un ir pat flyeri latviski. Bet es realitātē neesmu redzējis tos flyers nekur. Mm. Eiropas Savienības lapā ir. Lietuvā, Igaunijā visur šīs kampaņas notiek pret mūļiem. Lai paskaidrošu, mūls ir tas cilvēks, ar kuru kontu izlaiž naudu. Par to mēs arī noteikti vēl parunāsim. Tur ir vispār smaga gadījuma. Kas man ir manā pieredzē. Un jā, Latvijā nav īsti arī tajās datos, ka būtu kaut kāda iekšējā, piemēram, pētījums par mūļiem, vēl kaut kas Latvija ir tāds mēlnais punkts pagaidām. Cerams, ka izdosies to mainīt. Un kas ir interesanti, ka es klausījos vienu interviju, un tur cilvēks stāstīja, cilvēks, kurš no Facebook nozaga, lietuvietis no Facebook nozaga naudu, 400 miljonus pārskaitīja, viņš aizsūtīja vienkārši vilc rēķinu un apkrāpa Facebook. Un to naudu viņu izlaida caur mūļiem dažādās valstīs, un tā bija Kipra un Latvija galvenokārt. Pēc tam, tagad pirms pāris nedēļām ieslēdz Darknet Diaries podcastu, un tur cilvēks no Pakistānas stāsta, kā viņš apkrāpa amerikāņus ar viltus, tirgojot viltus sertifikāts par izglītību, un pēc tam viņi tur viņus krāpa nenormāli. Pēc mēneša piezvana, ka īstenībā tas dokuments vairs nav derīgs, un ja jūs gribat atjaunot, tad samaksāju. Pēc tam it kā piezvana viņa darba devējs. Klau, es uz, nevis darba devējs, bet kolēģis it kā vai paziņa. Klau, es zinu, ka tas dokuments nav īsts, es izstāstīšu tam šefam, jo tu man nepārskatīsi. Un viņš šitā visu laiku slauc. Un ko viņš pateica, interesanti, viņa prasīja, bet kā jūs to nav dabūjot uz savu Pakistānu? Viņš saka, nu, caur mūļiem, un pārsvarā tie ir Malta un Latvija. Un atkal Latvija. Visu laiku mūļi Latvija. Es nesaprotu vienkārši. Kā to izskaidro? Mm. Es domāju, šeit cilvēki nav informēti par to, kas viņiem draud, un viņiem draud krimināla lieta. Atceries to, es nezinu, kur kam ir te filmē, bet... Tā visticamāk. Jā, ja tu esi mūlis, tad dabūs sodu. Visticamāk, nedar to. Un, piemēram, viens gadījums, kur man nesen, tagad mēs ierakstam podcastu, kur izkrāpa sievietē 120 tūkstoši. Tur, principā, sākumā viņa pārskaitīja no savas naudas, pēc tam no savas zemnieka saimniecības. Pēc tam viņai atnāca it kā tie juristi, kas viņai varētu atdot naudu, kas varētu atgūt to naudu. Viņi vēl tiem pārskaitīja. Pēc tam viņai atnāca no Interpola, it kā no Interpola, ka viņi ir atraduši to visu schēmu. Vēl tiem pārskaitīja. Un pēc tam viņai vēl sāk prasīt, ej, tu vari caur kontu izlaist pāris tūkstoši. Un viņi tikai, jā, aiziet. Un tad viņa no zemnieka saimniecības nelegāli ņēma naudu. Viņa laid savu kontu kā mūls, tas jau ir divas krimināla lietas. Un tagad viņa jau taisa ir iesaistījusies piramīdas schēmā. Un tagad vēl no tiem cilvēkiem, no kuriem viņa ir aizņēmusies tūkstoši, viņa vēl tā kā, viņus iesaist iekšā tajā schēmā. Un es gribu, ja viņa gadījumā klausās, lūdzu, apstājies, tāpēc, ka tur draud vēl vien krimināliet par šo visu. Bet cilvēki neapstājas. Cilvēki neapstājas. Un tas kāpēc? Ir... Kā tu var izskaidrot? Es arī esmu sastapies ar tādiem ļaudīm. Nu, liekas, nu vienreiz, nu otreiz. Nu, bet tu jau aizskaidri jau, nu, jau ir 10 000, bet viņš neapstājas. Nu, kā tā var būt? Es izstāstīšu. Tas ir psiholoģisks triks, ko dara krāpnieki. Un bieži vien cilvēks saka, viņi skatās mans video, lasa man Twitter un vēl kaut ko, un bieži vien cilvēks saka, kāpēc tu apmāc krāpnieks, vai arī, tu līdz paņem šito un izmantošu, paldies par padomu, nu tur, ka es parādu, piemēram, kā tur durvis atvērt vai vēl kaut ko. Ticiet man, tie krāpnieki to visu zina. Viņiem ir noplūdus no Ķīnas prezentācija, kurā ir 30 slaidi ar katru tā kā, jautājumu atbildi, visu, kas ir jāatbild, kas strādā tā kā, nu, 90% gadījumu. Viņi ir izpētījuši šo visu, un viņi tev apvārdo, un viens no, tā, no tās tā kā, pamācības pirmajiem punktiem ir atsvešināt no visiem draugiem, no visiem radiem. Tur ir daudz triki, piemēram, vienmēr tas notiek it kā ar kriptovalūtām, lai gan īstenībā tā nauda aiziet uz krāpnieku kontu, un tas ciperiņš, ko arī daudz nezinu, ir mājaslapa, un tev rādās kādu ciperu, un viņi man zvan un prasa, bet kā tas cipers tur var rādīties, ja jau nauda it kā ir nozakta? Viņi droši vien nav nozakta, viņi tur ir aiz tā cipara, es saku, nē, tas cipers ir kaut kas, ko kāds ir ielicis savā lapā, es tur varētu ierakstīt jebkādu ciparu, tā kā jebkādu skaitli. Tam nav nekāda sakara fizisko. Un kāpēc tā kriptovalūta ir šobrīd viņu jāiem zirziņš? Tāpēc, ka
viņiem uzreiz ir tā, tas punkts, tev tu līdz zvanīs banka un teiks, ka kriptovalūtas tur to, un ko, viņi vārds vārdā zina, ko banka zvana, tāpēc, ka viņiem ir liela statistika, viņi taisa analītika, viņiem ir milzīga biroja, kur viņi analizē katru gadījumu, un viņi zina precīzi, ko banks teiks. Un viņš pasaka, tev zvanīs banka un teiks, ka kriptovalūtas ir tur slikts vai vēl kaut kas, tāpēc, ka viņiem nepatīk, ka konkurē ar bankas pakalpojumiem. Un viņam saslēdās tas viss prātā. Jā, tas izklausās loģiski. Un tajā brīdī viņš tic tam, jo, un arī viņi ar gudriem terminiem runā ar visu tā, lai viņi izklausītos nenormāli gudri, un tad atnāk tavs radinieks un saka, nu nē, nu tas viss ir bleķis, tā kā, nu, tas tā nav īstnība. A kā tu to zini? Nu, nevar būt tā, kā ātri var nopelnīt. Nu, redz, tu runā virspusē, bet tas Džeks man stāst par tehnoloģijām, par kripto, kā strādā tur blokķēdes un viss, un kam viņš ticēs tam radniekam vai reāli, pēdiņās speciālistam. Un tas viss ir psiholoģiski, un tāpēc, ja jums radinieki ir iekrituši šitajā schēmā, un viņi, nu, tajā garajā ķēdē, tur īsmā nav viena schēma, tur ir daudz, to sauc par cūkaušanu, ja pig butchering, anglis tāds termins, tai krāpšanas veidam, ka tev audzē, tā kā cūku, un pēc tam kauj, un tad, nu, tur pēc kārts. Un ja kāds jūs draugs ar radinieks ir iekritis šajā visā, tad Man cilvēki ir bieži teikuši paldies, ka tu pateici, es pieņēmu nepareizo lēmumu. Viņi uztais tā kā ģimenes bez mazai sapulces un saka, visi mēs no tās omas vai tavas māsas vai vēl kaut ko mēs viņu vairs nekomunicējam. Un tad viņi piezem manas iztās, tas ir absolūti nepareizākais lēmums. Uztaisiet vēl viens sapulces, nolemiet, kā jūs ar viņu runāsiet, izglītojieties, palasiet, kā tas viss strādā, un ejiet vēlreiz ar viņu runāt. Jā, es zinu, būs grūti, būs asars, būs stress, bet dariet to un nepadodieties, tāpēc, ka jūs izglābsiet cilvēkam dzīvi, jo Latvijā es neesmu par tādiem gadījumiem, bet es ticu, ka tāda varētu būt, bet ASV ļoti bieži cilvēki padara savu galvu. Bet vispār skatījos arī tādā Eiropas salīdzinošā statistikā, Latvija vispār ir viena no lēticīgākajām valstīm Eiropā. Jā. Ja pēc neoficiālām datiem mēs neesam tā kā pirmie, bet es domāju, ka tie dati ir daudz lielākie, un tad mēs esam stabili ar lielu atrāvienu Lielbritāniju pirmajā vietā, tad mēs esam augstāk pa Lielbritāniju. Mm, kāpēc tā? Nu, ir kaut kādi skaidrojums tajā visā. Te vienu klausītājums rakstīja vēl brīvā mikrofonu laikā, ka es pieteicu tēm, sakot, nu, tāpēc, ka mēs esam nabadzīga tauta, un tam gribas ātri nopelnīt. Tas arī, jā. Tas nenoliedzama, ka lēna nauda Latvijā ļoti reti, kur interesē, un bieži vien arī ar draugiem runāju par investīcijām, es saku, nu, nespekulējot ar kaut kādām akcijām vai kripto biržām, un tad man tā kā, ai, tu ar savu lēno naudu mūs tas neinteresē, nu, un tur arī tas viss tā kā, tas turpinās arī uz krāpšanu vispār, ja viss grib ātri. Un tad savukārt izglītības vai vecuma jautājumi, kaut kādus, es saprotu, vispār es aicināju, lai ļaudis, tu vāc tos ziņojumus. Jā, droši man arī kurā sociāla tīklā. Tu kaut kādu apkopojumu mēģinās saprast, kura tipa ļaudis tā kā vairāk iekrīt vai ļaujas vai nu, kam izdodas, kurus uzrunāt? Tur ir dažādi iemesli, kāpēc katra grupā iekrīt. Vecāka ļaudis iekrīt, tāpēc, ka viņi mazāk saprot no tehnoloģijām, savukārt jaunāk iekrīt atkal vairāk, un tad viņi sāpes līdzsvarojās. Līdzsvarojās, jā. Jā, jo jaunākie iekrīt, tāpēc, ka viņi ir ļoti sasaistīti tehnoloģijām. Viņi lieto Facebooks, Instagrams, iepērkās internetā, visu to dara, un tad no viņiem var nosmelt. Bet tās lielākās summas manā pieredzē ir tieši kā reiz vecāki cilvēki praktiski, visas lielās summas, kas ir virs 100 tūkstošiem, viss ir vecāka gadgājuma. Nu, ne ļoti veci, bet, nu, es teiktu, tur 50 plus. Tu tagad, kā es teicu, vāc to informāciju. Ko tu darīsi ar šo, kad, nu, tā, es saprotu, jau pāri miljonam? Jā, man jau krietni jau pāri miljonam. Informācija, kas ir apkrāpta ļaužu ziņas. Nu, un tālāk, ko ar šo visu? Pirmkārt, varbūt kaut kādā veidā palīdzēt arī statistiku veidot, palabot viņus, ka nu, šis nav iespējams, ja es varēju pusotrā gadā savākt pār pa miljonu krietni pāri, un jūs sakat, ka visā Latvijā 12 miljonu, nu, tas nelīmēs kopā. Nu, droši vien, ka cilvēki neziņo, vai ne? Nu, viņiem jau ir kauns ziņot, ka jā, viņš apkrāt un saprot, ka jēgas nav. Ir sevišķi tie, kas ir ap 10-20 tūkstošiem, tie parasti neziņo tur. Tad, kad aiziet simtos, nu, tur nav varianta, tāpēc, ka tu esi to naudu, visticamāk, dabūjis kaut kur
kaut kādos kreisos ceļos, un tur tev policija tāpat uzvadīs. Bet jā, 10 000 tur parasti ir kaut kādas sievas vai vēl kaut kas, kas neko nezinu, un esmu vienīgā uzticības persona, un viņš negrib stāstīt, un tad viņš izstāsta man, un tad es viņu tā kā nomierinu, kā, nu, gadās, un tagad visu mūžu dzīvot ar to apziņu, ka tu esi apkrāps, nu, nav jēgas, vienkārši aizmirst visu, un tad cilvēki vēl cer. Un kas ir vēl, man ir baigi grūti ar krāpniekiem konkrēti tādā ziņā, ka es nepiegādāju tik pozitīvas ziņas kā viņi. Viņš piezina, viņš saka, jā, mēs redzam tiešām tev 10 000, kas stāv tajā kontā, mēs viņu līdz dabūsim pārskaitu mums 2 000. Un savukārt nāk Elvis un pasaka, aizmirst to nav. Tā kā, nu tu nevar, fiziski tu viņu nedabūsi. Viss viņi jau ir sen pa visu pasauli ar muļiem jau izklējos, viņi nevar vairs salasīt. Tas ir tā kā izliet ūdeni. Un viņš padomā, nu, bļājums, viņš man piedāvā tik slikts ziņas, un šitais man piedāvā diezgan normāls. 8 000 no 7 000 dabūšu atpakaļ. Nu, un tad viņi... Skait nākošos divus. Un tāpēc es laik domu pieslīpēju savu to sakāmo, ko es viņiem saku, lai tomēr viņš tomēr saprast, ka varbūt tomēr paklausīt mani. Vainīgi cilvēka alkatība, domā Jānis? Jā, bieži vien. Man, kad es sāku veidot, man lielākā daļa bija tie, kas ir apkrāpti tur. Es iedalu upurs divās kategorijās. Viena ir tie, kas ir apkrāpti mankārības dēļ, un otrs ir naivuma dēļ. Un tie, kas ir tā otrā kategorija, tie vienmēr ir tādi vislabākie cilvēki, tā kā, kāds jūs esat redzējuši. Tie, kas ejot pa ielu pacels papīrīt, un tie, kas, nezinu, palīdzēs tantiņai pāriet pāri ielai, un tie paši ir tie, kuri iekrīt uz kaut kādām uzticēties cilvēkiem, vienkārši iekrīt, un viņus man visvairāk žēl. Otrie ir tie, kas grib šo teātro naudu, un jā, viņi ir dabūjuši mācību, bet diemžēl es teiktu, ka tā mācība ir bieži vien neadekvāta. To varēja arī lētāk dabūt. Žēl arī, arī to cilvēks, tāpēc, ka nu, viņu dēļ jau arī cieši visu ģimene, darbs, daudz cieši. Mm. Nu, te vēl savukārt prasīja klausītājs par jūsu attieksmi par certu. Kā ir taču smalka IT iestāde. Tam ir kaut kādas... Jā, ne, forši, ka mums tās certs ir. Esmu priecīgs. Tas, ka, nu, kāds domā, ka varbūt man te apkrāp un certs man nepalīdz, bet īsti jau certs ar to nenodarbojas. Viņu vairāk ar digitālo drošību principā apkalpo iestādes dažādas. Un skaidrs, ka viņi arī ārpus kārts arī pēta šādas ievainojumības, jo jebkur šī ievainojumība skar arī uzņēmums. Bet tā kopumā šis bija tāds iztrūkstošais posms, un tāpēc arī mūs pamodināja gan droši internets, gan certs sarunās pamodināja, ka nu, jums jādibina un jāizpild šo te tukšo caurumu un jāinformē cilvēki. Man interesanti. Laura Zamerskundze raksta, ārprātīgi gudrs cilvēks. Es daudz ko nesapratu no viņa runātā, bet labi, ka runā. Varbūt tomēr ieklausīsimies un sapratīsim. Es šo neuztaru kā komplimentu, jo tas man to bieži pārmet, un es cenšos, ja kāds skatās mans TikToks, bieži vien tie video tiek pārfilmēt 5 vai pat 10 reizes, un es cenšos izskaidrot tā, ka nu, man no oma sapratīs. Un tad es ieeju tos komentāros un izskatās, ka pusi nesaprat, un tad, nu, diemžēl es tā kā nofēloju tajā uzdevumā, ko es biju sev uzlicis. Par šo runājot, Linda, prasa, kā sauc to podcastu, par kuru stāstījāt arī? Darknet Diaries. Okay. Tā kā tumšā tīklā dienas grāmatas. Nu, pirms es saviem jautājumiem pievēršu vēl Viktorijas ieteikumus, viņi saka, varbūt nevarat uztaisīt kādu raidījumu vai drīzāk raidījumu sēriju, un es pirms satiec, varbūt mums tikpat lielā mērā, kā tagad dzīvošie apkrāptie cilvēki, kas ir pazaudējuši 1000. Taču uz viņu vārdiem arī tiek ņemti kredīti, kas ir jāatmaksā, iesaistot arī tos, kas tur vēl ņem ātros kredītus, mums taču ir dažādi iedzīvotāji. Jā, pirmkārt par raidījumu runājot, mēs jau esam pirmo raidījumu, tā kā jau ir procesā, mums būs raidieraksts, drošraide. Mēs vēl nezinām, kur mēs viņu publicēsim. Nu, YouTube būs obligāti, bet es vēl nezinu, vai mēs varbūt vēl kaut kur viņu... Es zinu, ka Radio 5, man liekas, izsludina vienu konkursu. Bet jā, jā, Radio 5, mēs redzējāmies arī to apsērām. Un par to, kā viņi dzīvo, nu, tie, kas ir apkrāptie, nu, ko viņi vienkārši nemaksā tos kredītus un maksāt nespējas, vispārējais. Nu, tur jau nav reāli. Nu, viena daļa, protams, sakošu zobus un sāk viņus maksāt atpakaļ, bet
It sevišķi, ja jūs esat apkrāpts un jūs esat tā kā nozogot jūsu datus, tad tas, ko es saku, ir, es iesaku nemaksāt to kredītu, tāpēc, ka nu, jūs neesat vainīgs, un iet atrast juristu un nokārtot to, ka upurs ir, ka upurs tiek pārcelts uz kredīti iestādi, ka viņi patiesībā ir tie, kas ir apkrāpti. Nevis jūs. Jūs esat bijis vienkārši starpnieks šajā krāpšanā. Tas ir tas, ko jau nu, vairāki man zināmie upuri tā kā iet cauri. Un, nu, visticamāk, tas arī izdosies. Jo pašam maksāt kredīti par kaut ko, ko tu neesi izdarījis, kas tu pat neesi redzējis to naudu. Nu, es zinu, ka kredīti iestādēm šis nepatiks, nu, piedodiet, bet jums arī bišķi vairāk jākontrolē. Nu, tas, ka jums pārskaita vienu centu un, un tas ir apliecinājums, ka tagad var ņemt kredītu, bišķi par mazu. Tur vajadzētu arī nedaudz pārbaudīt pašu cilvēku, vismaz, nu, nezinu. Kaut ko vairāk izdomā. Nu, jūs, jums ir gudri cilvēki, nu, izdomājiet kaut ko. Atgādin tikai digitālās drošības centra dibinātājs Elvis Strasdiņš mums šodien saruna tātad interviju ar viņu. Raidījums krustpunktā. Cik no laiks ļaus, varbūt atgriezīsimies arī vēl pie šīs tēmas, bet nu, ņemot vērā arī krustpunktā specifiku, mums interesē arī tas otrs jautājums, krāpšana informatīvajā laukā, kas nu, reži, manipulēšana ar informāciju, tā to varētu sacīt. Protams, mūsu acis tagad vairāk ir vērsts tādā Krievijas virzienā, bet ne tikai. Cik šī savukārt ir liela problēma? Tavā Šobrīd, redzējā? Pagaidām vēl, cik es zinu, gandrīz ne cik. Bet būs. Bet būs. Būs ar lielu blīšķi, es domāju. Viltojumi, dziļi viltojumi nāks un drīz. Un tam ir arī pretējā, tā kā varbūt kaut kādas pretējās sekas, ka jebkurš politiķis varēs pateikt, es šo neesmu teicis, šis viss ir dziļi viltojums. Un beigās, kam īsti ticēt vispār, nu, redzēsim, būs traki, policijai būs daudz darba. A, varēs vispār ar ekspertīzi noteikt, ka tas ir viltojums vai nav? Proti, varēs tā noviltot, ka nevarēs vairs nevienu ekspertīzi pateikt? Nevarēs. Tas ir neizbēgami, ka nevarēs pateikt, jo, kā jau es daudzreiz teicu, nav nekādu problēmu uzrakstīt rīku, kurš trenējās uz to noteikšanas rīku, viņš trenējās tik ilgi, kamēr tas noteikšanas rīks viņu neatpazīst. Nu, tas būs cits metods, būs kaut kā jāautentificē, kaut kāds tas, ka tie dati ir ņemti tiešām no tās vietas, kur viņi ir ņemti. Cik es zinu, ja nemaldos Sony kameras pie šī strādā, bet tur arī ir apiešanas triks. Nu, tu nofotografē un tiek uzlikts digitāls paraksts, ka šī fotografija ir uzņemta tajā un tajā lokācijā, un šī ir autentiska. Un ja tu kaut vienu punktiņu izmainīs tajā bildē, paraksts vairs nebūs valīts, un tā bilde būs viltojums. Problēma jau tāda, ka tu vari nofotografēt citu fotogrāfiju, un nofotografēt viltotu fotogrāfiju, un tad tavā, jo problēma jau tā, ka tā šifrēšana ir pēc matrices, matrica ir tā, kas uztver gaismu kamerā, un tā šifrēšana nevar būt pirms viņas. Viņa nāk pēc, un tā gaisma, kas ienāk matricā, tā jau nekādīgi netiek pārbaudīta, vai viņa ir viltota vai nav. Līdz ar to, nu, tur arī būs, tur būs ko pacīnīties. Proti, mums ir jāapzinās, ka jebko, ko mēs dzirdam vai redzam, pilnīgi noteikti mēs nezinām, tas ir tā noticis vai nav. Jā, nu, piemēram, rakstu lasot. Mēs jau esam sen jau runājam, un mēs jau esam pieņēmuši to, ka raksti var būt viltus raksti. Par to jau mēs esam aizmirsuši. Trīs jau tagad balsis, jau mēs sākam aizmirst, ka vispār balsīm var uzticēties lēnām. Tulītām arī video nevarēs uzticēties, mēs vienkārši pārdzīvosim tam. Bildes mēs jau sen neusticamies. Ja kāds domā, ka kāda bilde vispār ir, nav apstrādāta ar mākslīgo intelektu, tad sen tā vairs nav. Viss jūsu tālruņi, kameras, visu apstrādā ar mākslīgo intelektu. Paskatieties uz savu selfiju savā iPhone'ā. Kāpēc jūs pēkšņi esat mazāk pumpains tajā selfijā? Tāpēc, ka tur ir mākslīgais intelekts, ko arī varētu saukt par viltojumu. Mans dēls, tāpēc ir tā lūdzu pajautāt, bet kā mēs zināsim, kur meklēt info, runājot par tīmekli, protams, nu, neuztraucoties, ka tur būs tas fake. Vispār ir tādi principi nosakāmi, pēc kā mēs vajadzēs vadīties nākotnē. Nu, tas, kas ir parakstīts, tas, tad mēs zinām, ka tas ir droši pēc tā paraksta vietas. Un viena lieta, ko mēs zinām, kas ir parakstīts, tas ir domēns.
Mēs ejam mājaslapā, ejam LSMLV, mēs zinām, ka tas ir LSMLV. To noviltot nevar, jo tā ir parakstīts certifikāts, ka šī ir līdz to visu, ko publicē LSM, būtu jāuztver kā patiesība. Un tad mēs noveļam atbildību uz LSM. Vai, ja viņi publicē kaut kādas blēņas, tad... Tā ir viņa vainīga. Jā. Bet nu, tas nozīmē, tā būs vienkārši lielāka mediju vēl atbildība. Principā informācija būs tāds monopols. Es teiktu, lēnām būs kaut kādi konkrēti informācijas piegādātāji un visam pārējiem ticēt nevar. Tas, ko tu zinās, šajā lapā tu vari uzticēties, šajā nē, bet pārējās vispār nebaļā labāk nevaram. Jā. Nu, kas nozīmē, ka internetu gaida revolūcija vai ne šādā ziņā. Bet kamēr tā pārēja būs... Tavuprāt, kas ir tie virzieni, kur šo iespēju izmantos tieši ļauniem mēķiem? Vai tur taču nav naudas izkrāpšana vai kas? Protams, ka naudas izkrāpšana. Jau Amerikā jau ir gadījumi, kur zvana no meitas numura un fonā meitas balsī kliedz lūdzu samaksājiem to izpirku, mēs esam tur ieslodzīti, sagūstīti. Pa laimi viņa aizgāja pārbaudīja, meita gultā guļ, viss kārtībā, nekur neskaitīšu. Bet tikpat labi viņa varēja dzīvot citur, un tad nu, ko tu reāli darīsi? Un ja tu vērsīsies policijā, tad viņai vispār ir gals klāt. Nu, protams, ka tu apsvērs kā minimums, un pat ja 1% no visiem šiem upuriem pārskaitīs, tas jau ir milzīga peļņa. Un tas krāpšanā izmantos, un es domāju, uzņēmumu vadītājiem ir ļoti jāuzmanās. Jo drīz tas jau bija, kur tas nesen bija gadījums, kur cilvēkam atsūtīja, lai pārskaita naudu uz kaut kādu kontu, zvanīja no šefa, tā kā balss. Un viņš likās, ka kaut kas nav ticams. Viņš saka, labi, tad uztaisam Zoom tā kā sanāksmi. Un visi sanāca, visi kolēģi, visi ir. Un visi saka, jā, tā kā visi, protams, nu, pārskaitam tā kā. Un viņš pārskaitīja, un beidz izrādījās, ka pilnīgi visi, izņemot viņu, bija ar mākslīgo intelektu ģenerēti video. Tā kā ārpus Latvijas tas jau notiek, bet naudas izkrāpšana. Man Latvijā ir zināms viens gadījums, kur par ārzemju politiķi izlikās, bet tur neaizgāja līdz maksājumam, bet bija tūtam. Likumdevējiem tas ir tātad mužīgais jautājums, viņiem ir cenšas reaģēt uz jauniem izaicinājumiem, nu, tāpēc jau parlamenti dzīvo un strādā. Viņi vispār spēja tik tam līdz, vai tas vispār ir reāli? Bet tas jau ir tāds kaķa un peles scenārijs. Vienmēr ir dzīsmies pakaļ, bet nekad jau nenoķersim. Bet tas uzreiz kāds pateiks, bet tev varbūt vispār nav jēgas. Nu, ja mēs vispār neko nedarīsim, tad te būs tāds haoss, ka jūs negribēsiet šeit dzīvot. Tāpēc, nē, mums ir jāķer vienkārši tas, ka mēs ir jāpieņem tas, ka mēs netiksim līdz, bet mums kaut kas ir jādara. Nu, tagad pieņemsim Eiropas parlaments strādā pie regulējuma, kas darbosies ar Eiropas Savienības teritoriju, runāt par mākslīgo intelektu un tā attīstību. Ko tu domā par to? Jā, nē, ļoti jauki, kad ir regulējumi, viss forši, vismaz Eiropas Savienībā viens otru neapkrāps, bet realitātē ārpus Eiropas Savienības ir milzīgas krāpnieku valstis, kurām pilnīgi vienalga par tiem likumiem, un viena no tādām ir Nigērija, kurā burtiski miljārdus, ja ne pat nu jau triljons ir izkrāpusi tikai no Amerikas vien. Viņiem budžets nav tik liels, cik viņi izkrāp nav. Tas ir vienkārši kosmos. Bija izkļūst par bagātāko valsti? Nu, ja tas aiziet valdībai, tad jau jā, bet nu... Jā, un viņām būs diezgan vienalga, ko šeit pieņem kādas likumas. Un bieži vien šie likumi arī nu, atdursies pret, nu, diemžēl mums kaut kādu brīvību tiks atņemt. Piemēram, tas, ka simkartēm tagad gribēja ieviest, nu, visticamāk, ka ieviesīs to, ka var tikai ar saviem dokumentiem nopirkt. Un līdz to tev katrs numurs piesaistīts tavam dokumentam, nu, tavai personai. Skaidrs, ka kaut kādā ziņā tas kaut ko palīdzēs, bet nu, daudziem tas atņems brīvību, jo ja tu gribi, piemēram, būt kaut kāds trauksums cēlējs kādā uzņēmumā, tu gribi no anonīma numuru kādam ziņot, nu, tev tāda iespēja vairs tāda lieta, kā anonīmas numurs nebūs. Nu, tā kā, nu, kaut kas no kaut kā būs jāatvadās, bet tas vienmēr tā ir, kad tur, kur ievieš drošību, tur vienmēr kaut kas tiek pazaudēts. Nu, redz, mēs te runājam par to, ka tā ir tāda, nu, skatoties pasaulē, redzam tendenci Latvijā, mēs vēl esam tikai pašā sākuma posmā tajā visā. Nu, dažās jomās sākuma posmās. Ko es, tur,
ko es tajā visā varu, kā mēs kā sabiedrība varam gatavoties tam, kas tuvāko, nu, dušam pāris gadu laikā notiks? Nu, tikai un vienīgi izglītot visiem cilvēkiem, iet sociālos tīklos un stāstīt, jo, zin kā, es absolūti nevienam nepārmetu, ka viņš atnāk no savu darbu vakarā noguris pārstrādājas, nu, viņš neņems un neskatīsies kaut kādas pamācošas video vai nelasīs grāmatas par to, kā strādā krāpnieki. Līdz ar to viņam ir daudz ērtāk, ja viņš iet TikTokā, un tad Elvis kaut kādā smieklīgā veidā viņam vai Twitterī vienkārši pastāst savu jokiem nopietnas lietas. Viņam tas ir uzreiz paliek, un manuprāt, tas ir vislabākais veids, kā strādāt ar to ar cilvēkiem un informēt viņus, jo nu brīvprātīgā piespiedu kārtā mums tas viss būs, diemžēl, jāmācās un jāzina, un tie, kas nezinās, nu šeit ir tas grūtāko slēdziņu princips, ka tavam dzīvoklim jābūt ar vissaržģītāko slēdzinu. Viss slēdzins var atlauzt, pilnīgi. Bet ja tavam dzīvoklim būs vissaržģītākā slēdzina, tad atlauzīs kaimiņu durvis. Un šeit ir tas pats, ja mēs Latvijā būsim drošības jomā izglītotāki, jo izglītotāk mēs būsim, jo vairāk apkrāps kaimiņos. Nu, diemžēl, cik tas neizklausītos ciniski, bet nu, tā ir. Nu, mums ir viņas jādabū projām no šeienas, jo mēs esam ļoti apsēsti. Atkal dažs klausītāji jautājums, skatos jeb komentārs, kāda mums nāk. Artūrs saka, tā varbūt vērts ieviest, un tas saka, laikam valsts līmenī darāms konsultatīvu tālruni, kur seniors var piezvanīt, ja viņš jūt, ka iepriekšējais zvans, ko viņš saņēma par investīcijām, ir aizdomīgs. Ļoti dārgi. Man jau tagad ir tā, ka es diemžēl visiem nevaru atbildēt, un tā, kad es skatos, ka šeit var palīdzēt, šeit, piemēram, nu, kad cilvēkam ir piezinījis tiešām svešs numurs, izlicies pa policistu un viņš ir nolicis klausuli. Nu, es īsti nevaru tādiem visiem atbildēt. Nu, paldies, ka tu ziņoji, bet tiem žēl, tā kā tur, nu, neko, nu, tev nav pirmkārt, tu neesi apkrāpts, un otrkārt tas telefona numurs, no kā ir zvanīts, ir pilnīgi kaut kāds uzģenerēts. Atcerieties to, ka tas telefona numurs, kas jums ekrānā rādās, tas nav zvanītāja. Manu numuru kad mēnesi izmantoja visu laiku cilvēki. Tieši tā. Un trešais tas, ka tur izliekās par, neatceros kā savs to jau visiem zināmo inspektoru no Čiekurkalna. Viss tas vienkārši jau ir zināms, tāpēc nu, nevar arī gluži visiem atbildēt, bet nu, uz tādiem lielām krāpšanām, protams, nu, mēs arī domājam par šo, ka mums būs forma, mēs tagad strādājam pie digitālās drošības centra lapas, kur būs forma, tu ievadi, kas ir noticis un kas, un ja mēs redzam, ka tur tiešām var palīdzēt, tad bet tā būtu jābūt valstiskā līmenī, tas nevar būt uz entuziasmu, nu tā man šķiet, nē? Nu, tam droši vien būtu jābūt, bet nu, šeit mēs vienmēr atduramies pret to finansējumu. Nu jā, tas jau. Un tas jau kā arī, vēl kur ir viena problēma ar valsts, mēs esam par šo runājuši ar bankām un ar visu, un viņi saka, bet ir taču jau tur visādas mūsu asociācijas un ja nemaldos FKTK, un vēl tur kaut kādas organizācijas, kas rīko kaut kādas kampaņas. Bet tad man uzreiz pretjautājums, nu, bet kā jums šķiet, cik viņas ir veiksmīgas, tā kā, un ne jau pārmetums šīm iestādēm, bet tas, ka tad, kad tu esi valsts iestāde, tu tomēr nevar komunicēt tā kā kaut kāds Elvis savā dīvānā, vai ne, tev ir uzreiz rāms, jo tas tomēr ir valsts iestāde, tai jābūt prestižai, tur nevar klaunoties. Līdz ar to, kaut kādā līmenī vai nu ir jāmaina šīta politika, vai arī jāalgo vienkārši kaut kādu cilvēku ārpus organizācijām. Nu, tur ir jāpadomā. Par to vienkārši nav domāts. Un tāpēc mēs esam šeit, lai mēs liktu kustināt smadzenes cilvēkiem, ne tikai potenciālajiem upuriem, bet arī cilvēkiem, kas pieņem lēmumus, lai viņi domā. Evita saka, ļoti labs raidījums. Klausoties, liekas, atgriezīsimies pie tā, ka nevienam vairs neusticēsimies. Jā. Un tikai klātienas tikšanās un rokas spiediens būs tas, garants. Tas noteikti nebūtu sliktākais princips, kā dzīvot. Nevienam neusticieties, bet ja jūs gribat tomēr ar kādu sarunāt drošu tā kā komunikāciju, tad izdomājat kopīgu paroli. Un tas, kurš zvana, atcerieties, nosauc šo paroli. Protams, jūs to varat ikdienas sarunās nedarīt, tas pat nebūtu droši, jūs regulāri saukt to paroli, jo kāds dzirdētu. Bet, ja ir jāpārskaita nauda, vai ja ir kaut kādi dati jāiedod, tad uzreiz paprasiet paroli. Un svarīgi šeit ir aspekts, ka
paroli nosauc tas, kurš zvana. Jo, ja, ja paroli nosauc tas, kam zvana, tad varētu krāpnieks piezinīt, uzzināt paroli un zvanīt nākamajam radniekam un nosaukt šo paroli. Tāpēc, jā, izdomājiet savā starpā paroli. Gunta prasa, vai jums nav bail par savu drošību? Tāds arī jautājums. Es domāju, ka drošībniekiem vienmēr ir kaut kādā ziņā. Viņi ir tādi, es teiktu, ne bail, bet man ir paranoja drīzāk. Es laiku domāju, ka drošībniekiem, nu, es īsti vairs neesmu drošībnieks jau daudz gadus, tagad kaut kā atgriežos tajā lauciņā, tad es strādāju diezgan sen par drošībnieku. Bet, nu, tagad es atļaušos sev sākt par drošībnieku, mums tā, ka mēs ejam pa ielu, mēs uzreiz skatāmies vienkārši. Nu šeit, rekur, caur logam montors pagriezt, šeit varētu, nu šeit krāpnieks varētu nospiegot kodu informāciju. Šeit ir magnēts, kas tur durvis ciet ārpusē durvīm, tur var magnēt atvienot, durvis ir vaļā. Šeit ir tas, šeit pīkst, rekur durvīm, katrai podziņai ir savs tonis, es ierakstu ar telefonu to toni. Un uzreiz varu dekodēt, kāds ir kods nospiests. Nu, ka kāds nospiežas, es vienkārši stūru ierakstu telefonā, un pēc tam atšifrēju, kāds kods nospiests. Un mēs visur redzam caurums. Pilnīgi visur. Un, bet, nu, viss ir nedroši, tā kā es gribētu teikt. Vienkārši šeit ir tas grūtāko slēdžiņu princips. Bet nesen arī dalījies, kā valsts institūcijas nesaprot. Tad tev arī piedraudēja, ka tu biji centies palīdzēt vienai. Tas bija nesen tvīts, man liekas, pēc dažām dienām, ko es lasīju. Jā, ne? Un šeit ir, es par šo es domāju, man daudz cilvēku tikai saka, tu palīdzi krāpniekiem un tādā garā. Un man bija vien brīdī tāda doma, varbūt tiešām es to daru. Bet tad es palasīju no citu valsts drošībniekiem grāmatas un es sapratu, ka nē, es viņiem neko neiedodu, bet es apmācu cilvēkus, kuri par drošību gandrīz neko nezina. Tāpēc nē, es to turpināšu darīt un droši varat man draudēt. Mums ir labs, kā es teicu, viens no labākajiem juristiem Latvijā. Mēs cīnīsimies, ja vajadzēs, bet mēs turpināsim darīt to, ko mēs darām. Protams, valsts institūcijas arī kādas uzaicina tevi, saka, ka nu, tu nevar pārčekot mūsu, nu, es ceru par naudu, vai ne, nevis par zilām acīm. Pagaidām tikai privāti uzņēmumi, valsts iestādes man aicina vairāk viņus apmācīt, nevis pārbaudīt droši. Nu, tik augstā līmenī jau arī es nu, neesmu tā kā... Nē, nu es varētu atrast noteikti caurums visās valsts iestādēs, arī jums tur citu, lejā tie čipi ir diezgan nedroši, tā kā tur varētu viegli atvērt tās barjeras, bet tas arī, tas viss ir kompleks, tā kā tas, ka cilvēks, nu ja es šeit īstenībā tiktu iekšā, tas jums varētu diezgan liels nepatikšanas sataisīt, tāpēc jums vajadzētu par to padomāt, bet vispār kopumā, es esmu redzējis iestādes, piemēram, kuras paļaujas tikai uz kustības sensoriem. Kustības sensori ir labi, lietojiet viņus, bet viņus var apiet ļoti vienkārši. Un es demonstrēšu vienā video, kur var vienkārši paņemt līdzi organisko stiklu, vienkārši šādi priekšā nolikt. Tu viņu var ielikt mugursomā. Un šādi nolikt priekšā sejai, un es to esmu pārbaudījis uz visiem kustības sensoriem, neviens man neķer vairāk. Pieliek priekšā seju, nei. Un ja tu esi vēl noliecies nedaudz, tad viņiem ir augstums, līdz kurienai kamera ķer, tāpēc, ka ir dzīvnieki tā drošība. Nu, zin kā, dzīvnieks palicās vēl kaut ko. Principā, ja tev seju un kaut kur līdz krūtīm ir priekšā tas stikls, infrasarkanā gaisma cauri neiet, un tie visi kustības sensori, viņiem ir infrasarkanie sensori iekšā. Un viņi tev vairāk nedetektē, un principā tu staigā pa to biroju, bet tas nenozīmē, ka nevajag likt, bet vajag ielikt no dažādiem leņķiem, lai man ar vienu stiklu vairs nepietiek, lai man jau vajag vairāks, ielikt arī kameru un viens cilvēks, kurš visu laiku uzrauga. Un ir jādomā par drošību vairākos līmeņos, un jo tev būs vairāk šo te līmeņu, jo tavs slēdzim būs grūtāk, jo lielāk iespējāk apzaks kaimiņu uzņēmumu. Bet redzi, tajā brīdī pasaka, nu lūk, tur pieņemsim radio, jā, lūk, nedarbojas, un tad radio atbildīgais kļūs niknas un saka, paga. Jā, jo drošības speciālisti vienmēr jūtās apdraudēt, tas ir klasika. Un tas ir visās jomās, esam ieviedis grāmatvedības sistēmas uzņēmumos, viss grāmatvedis atsakās mācīties, esam pats ļaunākais cilvēks, un tā garā, tāpēc, ka viņi saprot, ka viņi pazaudēs darbu. Tieši tas pats ir drošības jomā. Ja tu uztaisi kaut kādu drošības auditu, neviens drošībnieks ar tevi negrib sadarboties, tu esi ļaunākais cilvēks, un tev var arī diezgan
Nu, viss kaut ko izdarīt, ir izreikināties. Tāpēc tas jautājums ir, tev nav bail kādreiz, kāds, kuram tu esi pārgājis ceļu pāri? Nu, ir šādi tad par kaut ko pastresoju, bet, kā jau es teicu, ir labs jurists, un, ja kaut kas ar mani notika, tad es domāju, nebūt, viņš nožēlot, es vismaz ceru. Dīdzim jau vientrai, ko tu vēl te redzi interesanti, nedroši mūsu radio studijā. Proti, tu vienmēr tā paskaties un uztaisi Jā, es sevi, man, ir, man ir tās nicas uzreiz nočekot. Es redzēju, ka lejā ir kameras, starp citu, tas forši. Mm-hmm. Tā kā jums jau ir divi līmeņi, un, tur, bet nu, tur gan jau, tur, tur būtu bišķiņ jāpadomā, bet, bet kopumā jā, es vienmēr ieraugu visas kameras. Vienmēr ieraugu visus kustības sensors. Es nezinu, kāpēc tāds kaut kā ir iegājies tāds niķis jau pārbaudīt vienkārši kā katrs veikals vai katra iestāde, kā domājas. Pastos, vai durvīm ir sensori, piemēram. Vienkārši tīri un pafantazēju, piemēram, ko es viņiem ieteiktu uzlabo šajā visā. Nu, Latvija ļoti paļaujas uz elektronisko pārakstu, un Rikards interesējās, cik tas tavuprāt ir drošs, tāpēc, ka mūsdienās gan visu uzņēmumu līgumu dokumentu rēķini taču tiek parakstīt elektroniski. Jā, nu, ļoti droši. Tas ir jā. To, nu, izmantojot obligāti. Nu, tur nav nekā drošāk šobrīd, es gribētu teikt. Nu, kas paraksts, parasts, nu, man ir plāns uzfilmēt video, kur es uztaisu robotu, kurš parakstās manā vietā. Bet sakot, elektroniskais paraksts ir drošāks par manu parakstu uz papīru. Absolūti, pilnīgi. Absolūti. Lai tas ir tad zināšanai tajā visā saļā. Viens laucinieks, kā viņš pats saka, viņam ir vienkārši secinājums no tā visa. Viņam nav daudz mašīnu īpašumu, nauda kontos, internetu atkarību vai daudz vēlmi. Telefons man ir parastais, skaidra nauda maciņā tik, cik nepieciešams, man ir maz uztraukumu. Nē, tā nav. Šis ir populārākais mīts. Diemžēl identitāte var nozagt. Un ja nozog identitāti, ar to identitāti var sataisīt tik liels nepatikšanas, ka pat tas mazumiņš, kas jums pieder, var jums ar laiku nepiederēt. Atcikot, būsi parādos. Jā, principā uz cilvēka vārda, un man tāda ir neskaitām gadījuma, kur cilvēkam nekā nav kontā un nekā nepieder īrēts dzīvoklis. Un uz viņa vārda paņem uz 10,000 kredītus un vēl ierīces. Jo kā, viņam kredītu vēsturi tīri, jo viņam jau nekā nav. Un viņam iedod, un tur ir vēl tāds, ka viņi savā starpā nesinhronizē šīs kredīti iestādes. Un tur paņem tur 1,000, 2,000, 1,000, 1,000 un no visiem reizē. Un visi reizē piešķir, tāpēc, ka viņi nav sasinhronizējuši. Viņi nezina, vai tev ir kaut kāds. Protams, ja ņemtu reizi dienā, viņi varbūt paspēt sasinhronizēt, un tā viņi zinātu, ka vairs nevajag dot. Un attiecīgi, jā, cilvēks ir reāli parādos līdz ausīm, vēl paņēma zināmās iestādēs ierīces, telefonus, tur pulksteņus, vēl uz kaut ko. Un principā cilvēks ir parādos līdz ausīm, un viņš nezin, kā viņš tiks laukā maksāt nespēja, un ko nozīmē maksāt nespēja, nu tev, nu jā, vienīgo mājokli gan neatņems, bet nu vispār gan atņems. Es runāju ar jauniešiem, saviem jauniešiem, mazliet arī šīs intervijas kontekstā aprunājos pirms raidījuma. Viņi man sacīja tā, ka mēs vispār krāpniecības kontekstā ļoti daudz bažāmies par jauno tehnoloģiju attīstību un tā perspektīva mūs tiešām biedē. Kāda tavuprāt ir tā gaišā puse no šo tehnoloģiju attīstības? Nu, mūsu dzīve paliks interesantāka, paliks noteikti ātrāka. Piemēram, apgūt kaut kādas jaunas lietas šobrīd ar mākslīgo intelektu ir es tik nenormāli daudz laika iegūst ar mākslīgo intelektu, kad es kaut kādas ļoti sarežģītas operācijas, kas man ir jāuzprogrammē, es zinu, kā viņas izdarīt, bet vienkārši man tas ir laika paņemt, un es uzrakstu ChatGPT vienkārši uzģenerē man, un viņš man uzģenerē kodu, bet niansa ir jāpārbauda, ko viņš ir uzģenerējis, un tas ir, jo ir tāds saucamās halucinācijas, kad mākslīgais intelekts sāk izgudrot lietas, ko viņš nekad nav iemācījies. Un no tā ir jāuzmanās, viņš var sākt runāt muļķības, un man bieži vien ir tā, ka mēs runājam ar viņu, jo es ChatGPT uzskatu kā tā savu bieži vien skolotāju, es piemēram ieeju, man ir, ziniet, ir tā Matrix filma, kur viņš pie helikoptera, viņš sākā man vajag iemācīties ar viņu lidot. Viņam uzreiz, principā, smadzenēs apmācību, un viņš iekāp un aizlido. Un es ChatGPT salīdzinu ar to. Man ir tā, ka man nākamajā dienā ir tikšanās, kur cilvēkam, kur uzņēmums negrib vienu tehnoloģiju lietot, bet mēs viņu gribam lietot, un mums ir strīds, un viņiem ir argumenti, kāpēc nē. Un man uz to tikšanos ir jāiemācās tā tehnoloģija. Es uzreiz ChatGPT iemāc man to tehnoloģiju. Viņš man visu izstāst,
Un pēc tam es viņam uzdod papildus jautājumus, tā kā tu uzdod skolotājiem, jo kas ir problēma ar visiem video un tekstu un audio apmācībām? Tu nevari uzdot jautājumus. ChatGPT tu tikai visu laiku uzdod. Un viņš tev visu laiku atbild. Un principā es dienas laikā biju pilnīgs tā kā guru, es varēju iet certifikācijas likt tajā tehnoloģijā. Un, bet dažreiz mēs runājam par kaut kādu tēmu, un viņš visu laiku to tēmu saprata, un pēkšņi viņš aiziet, sāk runāt pilnīgi nesaprotams lietas un saka, ka viņš vispār šo lietu nemaz nezina. Bet kā tu man tikko divas teikumas augstāk viņi izstāstīja, kā viņš strādā, un tagad tu saka, ka tu vispār to nezini, tad ir tā, ka baigi jāfiltrē, ko viņš runā un pašam jāpārbauda visu laiku. Bet noredz, vienai lielai daļai, jo, protams, Latvijā tur ir valodas. Barjera, kāpēc mēs viņu nelietojam. Var latviski arī. Jā, bet jā. Nu, viņš ir nepilnīgāks latviski, tīpaši jā, kaut kādā tas... Latvijas informatīvajā daļā, kas skar. Tik un tā tas iegūtas laiks. Tad, kad es gribētu intervēt, pieņemsim tevi, es nezinu, ko, es nepaļaujos pagaidām uz jautājumiem, kurus man sagatavo ChatGPT priekš intervijas. Jā, uz radošo gan ir nedaudz grūtāk. Tā ir. Es, piemēram, arī, es biju... Šo to pameklēs arī, ko man šeit pateikt, un principā viņš vispār neko nepalīdzēja. Nu, es tikai gribēju kaut kāds pasaka man kaut kāds smieklīgi joku man izšaut. Un viņš man pateica tik stulbs joks, kā esmu jūsu digitālais drošo zvaigžņu ķērājs un kaut kas tamlīdzīgs. Nu, kaut kāds pilnīgs sviests. Es sapratu, labi, viss pietiek. šeit nebūs. Pēdējā minūtē sakot, kā atrast to līdzsvaru starp lūk šo te trauksmi, bažām sakot, mēs redzam, ka, ko veido tehnoloģija un tās, nu, tās bailes par to, lai mēs nekļūstam par upuri, no otras puses nevar dzīvot bailēs. Tāpēc arī tu reizēm mēģini no tā visu abstrahēties. Vismaz es tā saku kā cilvēks. Jā, un drīzāk ne bailēs, bet būt uzmanīgam. Uzmanīties no visa. Ja kaut kas šie, un vieži vien cilvēkiem ir intuīcija. Viņam intuīcija saka, ka kaut kas nav. Bet viņi riskē. Ja jums intuīcija saka, šī varētu būt krāpšana, diezgan droši, ka tā ir krāpšana. Tāpēc klausiet intuīcijai, nedodiet savus datus nevienam, ja viņš nav nosaucis jūs paroli, par ko jūs esat vienojušies. Nekam neskaitiet naudu. Un šeit internetu veikali bieži vien ir nu, grēko, ne, bet nu, stulbi, kad tu vēl neesi preci saņēmis, bet tev jāpārskaita. Nu, tā ir diezgan bieža krāpšana. Nu, tu neko nevari izdarīt, tā kā, nu, tev ir jāpārskaita. Tā kā, nu, un lietojiet divu faktoru autentifikāciju, lūdzu, lietojiet. Ukrainā, kad Krievija uzbruka, reāli neutralizēja vienu slimnīcu un mira cilvēki, un iemesls bija, ka cilvēki nelieto slimnīcas darbinieki nelietoja divu faktoru autentifikāciju, un principā uzlauza cilvēku kontus un neutralizēja, un līdz ar to, ja jūs domājat par Latvijas drošību ne tikai savējo, tad, nu, lietojiet, lūdzu. Visur, visās platformās ir pieejama divu faktoru autentifikācija. Ieklausāmies digitālās drošības centra dibinātāja, tehnoloģija entuziasta un programmētāja Elisa Strazdiņa teiktajā. Un es ceru, ka jūs kaut ko iemācījāties. Paldies, ka atnāc uz Radio interviju. Paldies. Rīt mēs runāsim par tādu savdabīgu tematu kā zīmolu un vizuālās identitātes maiņa. Mēs redzam, ka pēdējā laikā virkni valsts institūcija, arī pašvaldību iestādes un uzņēmumu paziņo, ka tērē naudu, lai mainītu tur vai nu logo vai vispār visu zīmolu. Un reizēm nevar saprast, kāpēc tas ir vajadzīgs. Kāds ir tas ieguvums? Ko vispār nozīmē tādiem valsts un pašvaldību uzņēmumiem viņa atpazīstamību? Cik par tās pastāvīgu uzturēšanu un mājiņu ir vērts maksāt, un tīpaši mēs runājam vēl par monopolu uzņēmumiem, kā tas arī bieži ir. Bet kurspunktā gan šodien līdz ar to izskan producenti Evi Junām un studijā šo sarunu vadīju es Aidis Tomsons. Fakti un viedokļi. Krustpunktā.